Labrīt ar saulainu laiku sāksies šī nedēļa. Rīts arī silts, temperatūra pārsvarā 9-12 grādi, Rīgas centrā jau 14 grādus silts un dienas pirmā daļa arī visā Latvijā būs saulaina. Bet jau no pusdienu laika, sākot no Vidzemes, vēlāk arī citos reģionos sāks augt lielāki gubumākoņi, kas līdzīgi kā vakar nesīs lokālas, bet vietām stipras pērkona lietusgāzes ar krusu. Un jau vakar dažās vietās dārzi no krusas ir cietuši līdzīgi varbūt arī šodien. Vējš būs pārsvarā lēns no ziemeļiem, ziemeļaustrumiem, negaiss laikā iespējams stiprākas vēja brāzmas un diena atkal ļoti vasarīga. 21-26 grādi, karstākais laiks dienvidu Kurzemes novadā, bet vēsāks būs vietām galvenokārt Kurzemes ziemeļos un vietām arī Rīgas līča piekrastē, kur no ūdens puses pūtīs vējš, tur temperatūra 17-20 grādi. Rīgā lietus nav gaidāms, diena saulaina un pēcpusdienā līdz 23-24 grādiem augsta temperatūra pilsētas ziemeļos būs mazliet vēsāks. Turpmākajās dienās arī bez lielām izmaiņām, gan otrdien, gan trešdien vietām lietus ar pērkonu, bet šajās dienās negaiss mākoņi veidosies galvenokārt valsts dienviddaļā, Zemgalē un Latgalē, un joprojām būs lokāls, kas tikai atsevišķas vietas. Pārējā valstī laiks saulains un sauss, naktīs temperatūra 9-15 grādu robežās, pēcpusdienās pārsvarā 20-25 grādi, bet atkal piekrastē vietām vēsāks ap 17-19 grādiem. Pareizs laiks ir tieši 7.